Tātad sveiki, esmu Rolands, komandas VF Rīga menedžeris. Un šodien ir spēles diena, tāpēc dosimies, nedaudz jums parādīšu vietu, kur mēs pavadām 90% no savas ikdienas. Tātad ar šiem durīm ir mūsu spēlētāja mājvieta. Būtībā tur ir liekt ieeja jebkuram, kas nav saistīts ar klubu. Bet nu, šodien izdarīsim izņēmumu un dosimies iepazīt mūsu ģērbtuvi. Ģērbtuvi ir pietiekami plaša veidot ar to, nu, tādēļ, kad pirms spēlēm šeit ir sapulces, mēs skatāmies video, neizmantojam konferenču zāli, viss notiek ģērbtuvē. Tādā veidā mēs cenšamies nu, tādu kā garu dabūt šeit telpā. Tā ir mūsu telpa, kur mēs smeļamies emocijas pirms spēles, lai iet un cīnītos. Šis logo ir kā zīme. Nevis kā zīme, bet šis logo ir, uz viņa nedrīkst kāpt virsū. Ja spēlētājs šī logo uzkāpj, tas ir kā sots. Un ir tā, ka komandas kapteins būtībā ir cilvēks, kurš nosaka, kāds ir tas sots. Tas ir finansiāls sots, vai piemēram, tam spēlētājiem jāved vakariņās visu komandu vai kā, bet nu, šī logo kā aizpērt nedrīkst. Tas ir tabū. Dosimies tālāk. Šī ir vieta, kur spēlētāji pavada ļoti daudz laika. Šīs ir ledus vannas, kur pēc smagiem treniņiem spēlētāji relaksējās. Būtībā šīs vannas ir rezultāts tam, ka šie spēlētāji spēja 10 mēnešus vienādā tempā un var vienādā intensitāte trenēties un skriet, jo tas palīdz atjaunoties. Tālāk pēc katras spēles, pēc ledus vannām, spēlētāji dodas uz pirti. Fiziskās sagatavības treneris katram spēlētājam iedevis tādu kā plānu, kas ir jādara pēc spēles. Citi sāk ar ledus vannu, citi sāk ar pirti, bet tas ir tāds kā recoverijs. Apo kolekcija. Būtībā no šajā sezonā neviens nespēja pārspēt mūsu pagājušo sezonas komandas kapteini Jāni Timmu. Bet, manuprāt, ļoti daudz apavu ir mūsu zviedru spēlētājiem Ludvigam Hakansonam. Neatpaliek Artūrs Strēlnieks, bet tie būtu divi tādi nosacīti līderi apavu ziņā. Pirtī tas ir Mārtiņš Mejers. Nu, viņu nevar pārspēt, viņš var iet par 5-6 reizēm, viņam tas patīk. Viņam tas ir kā brīvdiena. Pirms spēlēm pat tā grūti prognozē, bet es pieļauju, ka varētu būt Jānis Bērziņš. Viņš vienmēr pirmais nāk un pēdējais iet prom. Parādīšu vietu, kur mājā mūsu veselības gariņš. Tā kā līdz spēlē ir gandrīz 4 stundas un pat vairāk, tad šeit šobrīd neviena nav. Bet divas līdz spēles sākumam šī ir tā telpa, kurā noteikti lielākā rosība. Tieši tāpēc šeit ir 4 masāžas galdi. Mums ir 3 komandas ārsti un fizioterapeiti, lai mēs varētu paspēt pilnvērtīgi aprūpēt savus spēlētājus pirms spēles un izslēgt kaut mazāku iespējamību iedzīvoties kaut kādās nevajadzīgās traumās spēles laikā. Šeit visvātrāk ierodās divi pieredzējušākie spēlētāji, ir Artūrs Strēlnieks un Gija Rubio. Tie ir divi spēlētāji, kur speciāli tiek pārbaudīti ar jaunākajām tehnoloģijām. Mūsu abi fizioterapeiti to izdara, lai izslēgtu niecīgāko iespējamību, kad pieņemsim kaut kāds iekšējs defekts tev spēles laikā izraisa kaut kādu ārēju defektu. Treneris šeit nenāk. Par šo telpu atbildi tieši, kā es minēju, 3 ārsti un fizioterapeiti. Šī ir viņa valstība un treneris šeit ienāk, lai pārbaudītu, vai te ir kārtība. Jo šajā gadā ir tāds uzstādījums no komandas galvenā trenera, ka telpai jābūt kārtībā. Spēlētāji apaviem jābūt noliktiem, teipiem jābūt novāktiem. Tā kā tu ienāc, paņem, pēc tam nolaic atpakaļ vietā, nedrīkst būs bardaks. Jo ir bardaks, tad attiecīgi ir sots. Kāds to viņš domā pats iziet no situācijas. Jā, mēs vēlamies no sākuma vizuāli parādīt, cik mēs paši esam kārtīgi un no tādā veidā arī respektabli. Un mēs arī braucot izbraukumos cenšamies darīt to pašu. Mēs ieejam tīrā ģērbtuvē, mēs iziem no tīras ģērbtuves. Mēs aiz sevis neaizslēdzam bardaku. Tā ir tāda kā zīme, kur mēs, tāds kā mūsu zīmos, kur mēs cenšamies vienmēr īstenot. Šodien tad gan jau arī šī būs pēdējā vieta, ar kur iziet spēlētāji. Pavisam noteikti. Šeit viņa beidz, tālāk ir sapulce un tālāk jau cīņa.